Nu ko, sveiki! Šodien esam ieradušies skaistajā Kuldīgā, restorāns Bangert. Mani sauc Aigars Sīlis. Esmu šīs mājas kā saimnieks, virtuves vismaz saimnieks. Šodien mēs gatavosim foreli, dūmotu kadiķos tādu garšīgu, kraukšķīgu, ar tās pašu masālijas džina mērci, sviestu pupiņām, garšau geļiņu, pasināk čipšiem un jūras zālīti. Nu ko, sāksim ar zivs filēšanu. Asakas un visas atgriezums izmantosim buljonā, no kuras pēc tam pagatavosim mērci. Filē mums ir iegūt, pēc tam izraujam asakas. Asaciņas mums ir izrauts, tad mēs nogriežam vienu porciju. Zivtiņu noliksim malā, jo mums ir sagatavot viņu. Turpināsim ar sviestu pupiņu blanšēšanu. Blanšēt tas nozīmē principā apvārīt uz kaut kādām 40 sekundēm un pēc tam ielikt ledus ūdenī, lai sagatavotu pieņemsim cepšanai. Kamēr mums blanšējās, mēs varam sacept dārziņus priekš zivs buljona. Mazliet apcepsim un pēc tam pie dārziņiem pievienosim mazliet masālijas medību džinu, no kur mēs veidosim mērces bāzi. To visu mēs apcepam. Tā, pupiņas mums ir noblanšējušās. Un galvenais to blanšējumu ūdeni nekad nemetam ārā, ja mēs zinām, ka mēs vārīsim buljonu. Tā, mums jau viss te dūmo, viss ir ļoti labi. Tad pievienosim mūsu džinu un mazliet aizdedzināsim, lai mums alkohols izgaro un paliek tikai tā burvīgā garša. Kārtība. Tagad tai pašā blanšēšanas ūdenī mēs noblanšēsim zaļumus, ko mēs blenderēsim pēc tam kopā ar eļļu un iegūsim garšaugu eļļu. Principā tur ieliek iekšā un ņemam uzreiz ārā. Zaļumu mums ir noblanšēt. Tagad mēs varam pievienot asakas un vārīt mūsu buljonu. Un plusā mūsu džinu ar dārzeņiem. Un tad, lai viņš tur mums viss tā lēnā garā, notiek. Zaļumus ņemam ārā. Un nosusinam tik stipri, cik vien var. Cik vien var ar visu spēku, mums jādabū pilnīgi viss ūdens ārā. Tad mēs sablenderēsim ar eļļu. Ievietojam blenderu krūzē. Un pievienojam eļļu. Apmēram 50% no zaļumu daudzuma. Vai mazliet vairāk? 60 no jau. Pievienojam mazliet sāli. Uzliekam vāciņu, aiztaisam ciet un palaižam. Kādas 4 minūtes mēs esam pablenderējuši. Mums ir tāda zaļa, to mēs visi ielējam sietiņā un apakšā mums tek garšaugu eļļa. Tātad, ko mēs tālāk daram? Mēs apcepsim forelīti, uzkarsējam pannu. Kustinot pannu, liekam forelīti virsū ar ādas pusu uz leju. Pievienojam mazliet zaļumu sviestiņu. Un principā mēs tagad uz lēns uguntiņus viņu atstājam, nogatavinam. Un pēc tam ievietosim tai šālītē un nokūpināsim. Uz tās pašas paniņas mēs noblenšētās sviesta pupiņas varam jau likt. Principā es uzlikšu salvetīti, nodūmināšu un ielikšu cepeškrāsnē uz kaut kādām 5-6 minūtēm. Nu ko, iesim dūmot? Dūmojam uz skaistāko vietu. Kuldīgā! Aizdedzinam un liekam foliju virsum. Noslēdzam visas šķirbiņas. Iekšā aizdedzinājām kadiķus, jau iepriekš salasīts, izkaltēts. Un principā mēs tagad varam viņu ievietot cepeškrāsni uz tām 5-6 minūtēm. Gatavosim tagad mērcīti, mūsu buljoniņu. Mēs ielējam, pievienojam apmēram pusi saldo krējumu. Uzvāram visu. Un piedodam garšu principā ar sālu un viss. Un principā mums jānovāra, lai viņš pats mazliet iebiezē. Tātad iepriekš esmu sagatavojis pastinaka čipšus. Tātad nomizojam pastinaku un turpinam mizot, lai mēs iegūtu tādas tā kā, nu miziņas tā kā. Un pēc tam nofritējam. Tā, pupiņas mums ir gatavas, zivtiņa mums ir gatava.
kāds kadiķa aromāts. Ļoti labi, tā tad ir izdevies. Sāksim servēt. Mērcīt mums ir novārījusies, redzat, tā kā biezāk ir palikusi. Uzlējam mērcīt. Saliksim sviesta pupiņas, zivtiņu. Uzliekam pastinaku čipšus, jūras zāli. Tam visam pāri. Garšaug eļi. Tās būs kā atvads no vasaras, jo nu, tās zaļās lietas mums tā kā sāk beigties. Un tad mēs nodekorējam ar visādiem dīkstiņiem. Nu, lūdzu, izbaudam! Šo ēdienu es izvēlējos tāpēc, ka ar šo saimniecību man ir labs kontakts. Es būšu viņas reklāma, viņa būs mana reklāma. Apmēram tā. Kad es ieraudzīju tajā listā kadiķu džinu, tad es sapratu, kad ir jātaisa no tā mērce. Bet pašā zivī arī vajadzētu kaut kadiķu dūmu, kaut kas tāds, lai būtu ļoti tāds garšīgs un tā garša kombinācija sajiet kopā. Ja vēlaties garšīgi paēst, kāpiet autiņa un laižiet uz Kuldīgu. Atrodamies Kuldīga, pils iela 1, durvis būs atvērts un nāciet baudiet pašu burvīgākos ēdienus, ko es varu jums gatavot.